Labdien visiem! Nu ko, svētdiena ir klāt, jāizbrauc kaut kas apskatīt. Gāžam! Tā tad izbraucam no Berlīnes dienvidu virzienā uz Dresdenes pusi tā. Uzbraucam uz 13 automāņu un močiem. Stundas un 40 minūšu attālumā, jeb 130 km attālumā no Berlīnes ir gigants. 500 metru garš, 200 metru plats un 80 metru augsts. Industriālais tilts, jeb konvejeru tilts. Līdz 80. gadiem tika brūnoglis izstrādāts. Brauksim šeit un pastīsimies, kā tas izskatās. Pa ceļam var sastapt kukurūzu laistīšanas operāciju. Lai gan lietas līst, zemnieki graudus nevar laicīgi novākt, kukurūzai laikam pa sausu. Jau mēs esam no autobaņu nobraukuši, nogriezušies, un, kā jau es iepriekšējā video stāstīju, redzam brūno zīmīti šādu te. Tātad, tur ir kaut kāda vieta, kaut kāds apskats objekts. Šoreiz mēs zinām, kas tas ir, mēs uz viņu braucam. Nu ko, esam piebraukuši. Neliels parkings, par kuru atsevišķi jāmaksā. Jāiziet, jāpaskatās, kur ir tas maksāšanas aparāts. Pie kases, ja tā ir kase. Nu, ejam, pārbaudīsim, kas un kā. Norēja 4 stundas 2 eiro. Kartiņa nopirkta. Jāieliek mašīnā un tad var iespirkt. Tās ir cenas uz ieeju. Mums 2 pieaugušiem un studentam sanāca 40 eiro. Katram mums po 14, studentam 12. Gaidīšanas laiks no 20 līdz 40 minūtēm. Ja jūs esat grupa virs 10 cilvēku, tad iepriekš vajag pieteikties, un tad nebūs gaidīšanas laika. 3 biļetīs, 3 cilvēkiem, lai tiktu šitajā gigantā iekšā. Iesim, klausīsimies, ko gids stāsta, bet no sākuma mums jāpagaida. Esot sauļošanās vieta, esot iekšā kaut kāda vieta, kur gaidīt, un laikam kafejnīci. Redzēsim. Reka cilvēki stāv, savu rindu gaida. Vai arī tūri jau ir sākusies? Tūri esot. Nu labi. Mēs iesim tagad, tad arī pieteiksimies, kamēr savāksies grupiņa. Nu, tagad ēdnīca. Kādreiz droši vien arī bija ēdnīca, plus vēl, kur ģērbtuves strādniekiem un. Video istaba un ēdnīca, kurā šāds te kā darbojās mašīna, zīmējums, fotogrāfija ar aprakstu schematisko ēstuve. Neviens ar tev negrib runāt. Pirms vēl ieiet teritorijā, var apmeklēt tualeti, izveidot to vecajos vagonos. Tik jāuzmanās, ka lokomotīvi nepieāķējas un prom neaizvalk, tāpēc, ka viss vēl stāv uz sliedēm. Filmēja ēku, jau nokārtoja. Gaidīšanas laiks samazinājās uz 5 minūtēm. Stāst tālāk. Tas tāpēc, kad ir cilvēki jau, kas gaida, tad iedod attiecīgās kartiņas, savādākās, katra kartiņa, katrai grupai savas kartiņas ir. Un tad viņš tikko teica, kad viņš nonāks lejā, pulcēšanās laika vieta ir šeit, un pēc 5 minūtēm aptuveni būs jau gatavs. Tad cilvēki ar zilajām kartiņām lūdzu savākties šajā grupā. Nu, apmēram tā kaut kā. Un tad kāpsim tur. Ekskursijas ilgums 90 minūtes. Bei der Montage waren ca. 1000 Arbeiter daran beteiligt. Die Teile kamen vorgefertigt aus den unterschiedlichsten Ländern. Also die Brücke wurde hier zusammengesetzt, keine Schaufel. Und davon waren 43 Stück an der Eimerleiter.
Pašas konstrukcijas garums ir 516 metri, kas ir vēl vairāk augstāk kā efektīvi. Un ņēma strāvu, gan arī pats pēc tam ražoja strāvu. Un tas ir to rafnie vadi, pa kuriem nāca iekšā. Viņi saka, ka tur ir varš iekšā. Tā kā lūdzu atstājiet viņus apakaļ vietā, nenododiet metālūžos, ja? Das war das breiteste. Das hatte eine Breite von 2,75 Meter. Rādītās tur lentas. Pati platākā bija galvenā lenta. Viņas izmērs bija 2,75, bet par cik viņu bija ļoti dārga, tad viņu vispārībā vairāk, pēc izmantošanas vairāk nelika, tāpēc, ka pārāk dārgs ļoti daudz maksāja 10 000 marku laikam, vai 1000 marku par metru, kaut kas tam līdzīgs. Tā lenta, viņu varēja, lentas ātrums, to viņu varēja mainīt, iestatīt. Sākumā vienmēr bija vislēnākā, un tajā galā bija visātrākā. Bija 200 ar kaut ko kilometru ātrums tajā galā. Tas vienkārši neiespējams, bet viss videodais. Also dieser hat 780, ja. Die Energie dazu, ja, kam ja aus dem Kraftwerk Sonne wieder zurück. Wurde hier im Grabenwagen eingespeist und in den Speisenraum außen. Šādas kaunstrādes mašīnas Vācijā vēl ir 3 izmanto šo, un atlikuši tās 3 vēl darbojās darba kārtībā. Vēl strādā roka kalnus. Also 4-Schichtsystem und in einer Schicht waren hier 22 Leute mit Baggerfahrer. Ja, an diesem Brückenkomplex. DDR laikā bija tā, ka parikte visa bija uztaisīta un tādā garā bija visu laiku jāražo noteikts daudzums. Jo, kvotas visu laiku bija cik jāsaražo ir. Un tad cilvēki strādāja 4 mājās. Tad kopā bija ar visu bagāfāru bija kopā tikai 22 cilvēki. Mūsdienās jau viss ir ar GPS, bla bla bla, visā digitalizēts un strādā tikai 12 cilvēku uz vienu tādu. Jāņem audiogīts, ja vācu valodu nesaprot. Audiogīts bija pieejams čehu, poļu un angļu valodās. Jā. Un pat tur, kur augstā tur tādi caurumi, viņos bija linu maisi virsū uz viņiem. Tagad mēs kāpjam 15 metru augstumā. Tad viņiem bija stundā jāizrok 500 kvadrātmetru platību. 500 kvadrātmetru. 500 metriem bija jāpabīdās uz priekšu un labāk. Vienkārši kaut kā tā. Bet tas atkarīgs no gultnes ir un tādā garā. To ilgo laiku, un pēc tam, kad visu salika, izmainījās likumdošana, kā ir Vācijā, un vajadzēja kaut ko pārlabot, pārtaisīt, varbūt tā viss tā kā vajag legāli. Kāds vispār ir? Runājot par legālo, reku karājās kabeļi, tie par ko gāja runā lejā, varš. Starp citu, nododot varšu, Vācijā kilogramā maksā 6,70. Tas tā, informācija. 90 metrus viņš izraka, plus vēl 12 metri pašas ogles. 90 metru dziļums. Sanāk 102, vairāk sanāk, jo pašas ogles vēl izraka ārā. Šeit pa šiem rullīšiem gāja tā galvenā lenta,
kurai maināmais ātrums bija un kur galā spēja sasniegt 200 km/h, kuras nav palikusi pāri, bet kurai 10 metri svēra 1 tonu. Šitas lielais rullis. Tā ir galvenās lentas, tās galvenās lentas beigas. Un tad teiteni jau notikās šķirošana, kur aizgāja ogles, kur aizgāja zeme. Un apakšā izveidoti speciāli tādi lieli apļi, kuriem varēja mainīt virzienu. Un ar viņiem, pie viņiem kaut kāda birsta vai kaut kas tam līdzīgs bija piestiprināts. Un ar viņu, mainot to riņķi, varēja notīrīt lentu. Vai lenta pēc iespējas jau, cik vien varēja tik notīrīt. Šitādi taciņas loģiski, ka nebija staigāja cilvēki pa tām tur mazajām maliņām. Uzmanīgi galva. Tajās tur mājiņās sēdēja mašīnisti iekšā. Viņiem terācijas pilnībā nekā nebija, viņi tikai sēdēja austiņās. Miki Mauši bija, kā viņi saka. Un, ja kaut ko vajadzēja, tad vajadzēja iet ārā un ar rokām kaut kā plātīties vai sazināties savā starpā. Jo 230 attīstīja kilometrus lenta galā. Un tā kā lidoja visu pa gaisu, tad varēja palikt ļoti skaistu smilšaini notīrīta, nosistu seju. Sejas māksla. Jā, pīlīgi. Bet tā kā lenta īsti bieza. Cik 2 centimetri? Un vairāk būs. Trīnīts stabili. 3. Mums liekas, kas izmaksāja. Ar šitam necik. Nahaļau klausās visu. Das Flöz macht bis im Bogen, also es geht nicht kerzengerade. Dann hat die Brücke Schwenk gemacht und auf dem Rückweg den Rest an Kohle mitgenommen. Du wärst fast wieder hier, denn hier, wo die Brücke steht, hast du eine Sache. Ejam uz augstāko vietiņu, kas ir 78 metri. Būdiņas jumts ir tikai 80 metri augstākais punkts. Būdiņā tajā varēja darbinieki paslēpties no vēja, lietus, kad uznāca ekstrēmi laika apstākļi. Was war mit Staub? Also die war so voll mit Staub. Hier auf der Brücke nichts. Die Seitenauskörper haben die extra so schräg gemacht wegen der Staubentwicklung. Ne? Ansonsten, höchstens bei der Kohle konnten sie mal ein bisschen mit Wasser hantieren. Ja? Aber hier auf der Brücke nicht. Bitte, gerne. Jautāju, vai kas bija ar putekļiem, jo ogles putekļi tomēr vajag uguns nedroši. Viņa teica, ka šeit augšā vispār nav putekļi bijuši, kaut kur vēl laistīja viņus, bet augšā vispār savs tīrs bijis. Lesen Sie sich das selbst. Da müssen wir über See-Ecke schauen. Ja, über See-Ecke, da macht der Wald einen kleinen Bogen nach oben und ein Stück davor sind Korekcija 74 metru augstums. Jo, kam bija taisnība? Tātad 80 metri ir pat augstākais punkts, un tā ir antena uz būdiņas. Skaļums šeit bija, viss strādāja austiņās. Skaļums šeit bija tāds, kā tas stāvēt blakus vilcienu sastāvam, kurš brauc. Nu, skaņas bija savādāks, bet skaļums tāds. Un viss vibrēja, viss kustējās. Mēs stāvam tā kā vienkārši uz zemes stāvēt, bet tad, kad cilvēki strādāja, tas viss kustējās. Un vēl gidi teica, ka jo lielāki akmeņi bija, tās ogles, jo lielāki akmeņi bija, jo vairāk tas viss kustējās un vibrēja. Un es iedomājos, ka ja vēl tāds laika apstākļi, tas ritīgs vējš, tev kājas ļogās, vējš pūš projām, tad darba apstākļi nebija tādi labākie. Ceram, džeki normāli saņemt.
Lūk, lejā var redzēt kemperi stāv, automājas. Tātad var nakšņot kempinga placītis kaut kāds ir. Tad tur ir laivas vai piestātnīti ir. Un tur vienkārši busiņu mašīnas nopirkot un ir arī piekave. Tā kā iespējams, kad tuvumā var arī palikt ar dzīvojamo māju. Ar automāju. Dzīvojamo māju būs pagrūti atvest, bet ja kādam ir iespēja, kāpēc nē? Vieta te it kā pietiekamā daudz māja. Un tad var izbaudīt no vienas puses ezeru, 100 metru dziļo, 110 apmēram. No otras puses tur meži un, protams, izstaigāt šeit ekskursiju. Neka labi ierīcības. Vienas bija sākumā un vienas šitajā galā. Divas toaletes uz visu atsevišķi, bet toties atsevišķis. Un augšā, rekut, tas ir bunduls. Tur pa vidu stāvēja termometrs. Un vienā galā bija pievads, lai var pieslēgt ugunsdzēsības šļaukas gadījumā, ja boileri tipa iekšā tents, nosiltināts. Ūdens siltais tika izmantots gan toaletēm, rokas nomazgāt, gan vajadzības gadījumā tas būtu arī dzēšanai, jo ziemā strādājot tajā laikā vēl bija ziemā sāli šeit pie mums. Tāpēc varēja izmantot. Galvenā, un tad teiteni sadalījās, un tad attiecīgi uz tiem sēniem, kur tā saules. Nē, te jau bija sadalīta. Sadalīts, jo galvenās lentas nav lentas vairs. Šīs lentas jau ir sadalītas. Tas ir jau pēc tam tālāk. Jā. Un tā ātrākā, tā, kas cik tur 200, cik? 230 km sasniedza, tā bija pašā galā pēdējā lenta. Katra nākamā bija lēnāka, lai sastrēgums neveidotos. Šis ar elektropiedziņu rullis grieza, šis lielākais, 13 tonnas var, un viņš grieza visu lentu, šo lielo galveno lentu. 13 tonnas tikai rullis. Bet, nu, inženieris, tas ir inženieru prāti, tas ir kaut kas, šo visu izprojektēt, izdomāt. Kādiem svariem būs viss jāiztur, kustīgās detaļas visas, katri rullīši, kā tas viss strādās. Nu, industrializācija tas ir fantastiski. Tur ūdenī ir divas piestātnes, divas būdiņas. Dēļdienas institūts. Studentes uztaisīja viņu. Tā, kas ir šitajā pusē, tā ir māja priekš vienas ģimenes no 4 cilvēkiem. Māja ar solārajiem paneļiem var norganizēt visu, kas ir nepieciešams ikdienas dzīvē. Ūdens, elektrība, blā, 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 priekš visa. Viņu vai nu domā, vai nu jau var izīrēt kā fērienvonu un kā atpūtas, kā nedēļas nogals māja. Un tur otrā pusē, kas ir tā laiva, tas ir līdz 30 personām, kuģītis, kurš arī var izpeldēt ārā. Viņš laikam 10 mezglus attīsta, vai kas es nezinu. Bet uz viņa var ballītes rīkot un var arī cateringu un tādā garā. Sliktā laikā, stiprā vējā viņa neiet ārā, bet ja nu kaut kas notiek, ja sataļās kaut kur tur tālumā vējš, tad, ja kas var airēties, ir aire arī līdzi. Tad, kad šīs iekārtas, ko sauc par tiltu, darbība beidzās, tad, protams, parādījās maradieri, parādījās vandāļi, un tad stāvēja uz svariem likvidēt, nodot šrotā šos 13 tonnas, vai tomēr kaut ko darīt un turistiem piedāvāt. Nu, un labi, ka tā nonāca pie slēdziena, kad uztaisīs priekš turistiem apmeklējumu vietu. Un tā 2002. gadā atvērās viņā kā turismu objekts.
Un, lūk, tās ir drošinātājs, jeb smadzeņu telpas mājiņas. Vienmēr sakot, tas ir procesors, smadzenes. Un ar to mūsu ekskursija šeit ir beigusies. Patika? Jā, interesanti. Patika? Skatu punkts jau arī tas jau ir vien tā vērts. Ja informācija, ko viņi saka, tāpat es visi nevaru atcerēties, tad tik daudz ir informācijas. Tonāžas, metri, dziļumi, gadskaitļi. Iespaidīgi katrā ziņā. Tātad iesaki, ja apmeklējumi vērts ir. Jā. Ņemot vairāk, tādi ir 4 tāds ir. Un, principā, ja brauc uz Berlīnu vai kaut vai ne uz Berlīnu, brauc kaut kur uz Vāciju, nevis caur Poliju, bet caur Čehiju, tad mierīgi var braukt šeit garām un ieskriet, veltīt šeit, atpūšoties no tālā ceļa, veltīt šeit 2,5–3 stundiņas arī paēst, ir kur laiku paskatīties, paklausīties. Laipni aicināti!